Ārsts Pēteris Gerkevs, kolēģis Māris Rozes plaukstas, demonstrē estētiskās dermatoloģijas un ķirurģijas klīnikas jaunākās laparoskopijas iekārtas videokameras iespējas. Redzamas pat sviedru lāsītes uz delnas. Laparoskopija ļauj nodrošināt liela apjoma vēdera dobuma orgānu un ginekoloģiskas operācijas, iztiekot bez plašiem griezumiem un smaga pēcoperācijas perioda. Vēdera dobumā tiek ielikta speciāla videokamera, kas sūta signālu tālāk cauri speciālu bloku uz monitoru, un mēs tā kā televizorā skatāmies tā kā filmu un redzam to operācijas lauku, kas mums ir nepieciešams, un izmantojot papildus dažādas instrumentus, mēs varam veikt to pašu operācijas apjomu, ko dara, kā jau es teicu iepriekš, klasiskajās operācijās. Tradicionālā operācijā tiek atvērts vēdera dobums, un lai varētu redzēt konkrētu orgānu, kur vēlās operēt, vispārējais tiek atbīdīts nost. Un tādējādi šī metode ir daudz traumatiskāka nekā ievadot laparoskopu ar optiku, ir iespējams piekļūt šim orgānam, netraumējot apkārt esošos audus. Instrumenti ar vien attīstās, un arī caur šo mazo laparoskopijas instrumentu kanīlīti ir iespējams ievadīt tādus instrumentus, kas vēdera dobumā izplešās, ir kļūst lielāki, dažādi veidi šuvējus. Praktiski var darīt jebko. Laparoskopijas metode tiek izmantota gan diagnostikai, gan operācijām, un klīnikas jaunajai iekārtai nav analogu visā Baltijā. Mēs varam ar maksimālu iespējamu izšķirtspēju apskatīt visus vēdera dobuma orgānus, precizējot viņu stāvokli un meklējot iespējamo patoloģiju. Un šī izšķirtspēja ir tik augsta, ka mēs varam saskatīt līdz pat 0,01 mm audu šķiedras. Jo lielāka ir izšķirtspēja, jo sīkāku patoloģiju mēs varam konstatēt, un precīzāk ir iespējams šos audus pārdalīt un šo operāciju veikt. Operācija veids ar nelieliem griezumiem, kuru izmērs nepārsniec 1,5 cm, turklāt netiek bojāts muskuļu slānis. Tas samazina auguma veidošanās risku un ievērojami saīsina atvesaļošanās laiku. Pēc klasiskām operācijām pacientam ir izteikts sāpes sindroms pēc operācijas visajā periodā. 5-7 dienas parasti sāp vēders, sagrieztās vietas. Pie šīm operācijām pacients faktiski jau lielākoties nākamā dienā jau ir pilnīgi rīcības spējīgs, viņš var staigāt un darīt praktiski visu. Kuņģa apjoma samazināšana, žulcekmeņu ārstēšana, aklās zarnas, barības vada un dažādas auguma operācijas, olvadu caurlaidības pārbaude, ulnīcu cistu izņemšana – šī ir tikai daļa no manipulācijām, ko estētiskās dermatoloģijas un ķirurģijas klīnikā iespējams veikt, izmantojot jaunākos sasniegumus laparoskopijas tehnoloģijās.